Re, viss ēters ir te! Ziemassvētku brīvdienas priekšā daudz darba ierast, un teikt, šis laiks ir arī mediķiem. Par to visvairāk šobrīd runās mūsu kolēģi Madara Līcītē. Labrīt! Labrīt, Madara! Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji! Jā, svētku laiks kā ierast ir arī saspringts darbs mediķiem, un sarunai mums pievienojas neatliekamās medicīniskās palīdzības dienesta vadītāja Liena Cipula. Labrīt! Labrīt! Šajā augstajā rītā jādzīst diezgan vēs. Sakiet, kā jūs vērtējat, sāksim ar valdības lēmumiem? To, ka brīvdienās būs atļauti dažādi ierobežojumi atcelti? Es kā vienmēr gribu uzsvērt to, ka ir ļoti svarīgi, kā sabiedrība kopumā ievēro visus jaunoteiktos ierobežojumus un kādas drošības pasākumus cilvēki paši uzskata par svarīgiem, efektīviem, ar galveno mērķi, lai mēs nenodotu vīrusu viens otram. Tas, protams, ka valdības lēmums raida zināmus signālus daļai sabiedrības par to, ka mēs varam atslāpt, ka ir svētki, ka uz svētkiem pasniedz dāvanas, un šajā gadījumā šī dāvana ir šīs dažas stundas lielveikalos papildus. Tas tomēr, manā vērtējumā nav pareizi, bet no otras puses vienalga, lai kādi būtu valdības lēmumi, ja cilvēki ievēros to, ka vīrusa uzvedība nav atkarīga no lēmumiem, ka vīrus pārvietojās no cilvēku uz cilvēku, un tikai katram pašam ir jādomā par to, kā sevi un savus mīļos pasargāt, tad es ļoti ceru, ka mums arī izdosies pārvarēt nākamo vilni, kas diemžēl nāk virsū. Kas jums pašais šķiet bīstamāks, tas, ka būs veikali visi vaļā, vai tas, ka varēs apmeklēt kafejnīcas vecgada naktī? Es teiktu, ka šis svētku laiks kopumā ir ļoti riskants, jo no vienas puses mums samazināsies testēto cilvēku skaits. Mēs līdz ar to neredzēsim faktisko situāciju diezgan ilgi, jo cilvēku svētkos tiešām nedomā tik ļoti varbūt par testēšanos. Un otrs, protams, svētkos mēs esam raduši iepriekšējos laikos kontaktēties ar tuviniekiem, ar cilvēkiem, kas varbūt atgriežas no ārzemēm, mūs apciemot, kas nedzīvo Latvijā. Mēs braucam uz laukiem, mēs svinām svētkus kopā, un tas ir otrs risks šajā laikā. Un, protams, tas, kas mūs sagaida tieši pirmajās janvāra nedēļās, ir tas, kas pašlaik rada bažīgus mediķus. Soctīklos cilvēki norāda, ka līdz šim vairāk lielveikali strādājuši tā dēvētajā zaļajā režīmā, un tagad mākslīgi samazina telpas un pāriet uz sarkano režīmu. Kā to vērtēt? Es noteikti to neatbalstu, jo jāsaka, ka runājot par omikronu, mēs ļoti labi zinām, ka diemžēl viņš nevienmēr reaģē uz to, ka cilvēks ir vakcinēts pat ar abām devām, tātad ir noteikti jābūt boosteriem. Un otrs faktiski ir jāsaka tā, ja, ka telpā, kur es atrodos, ienāk cilvēks ar omikronu, tad man nav izredžu nesaslimt, un ja es neesmu vakcinēts, tad noteikti. Tas nozīmē, ka visi šie sarkanie veikali kļūs dubult bīstamāki nekā tas bija pie delta varianta. Diezgan skaras prognozes, vai jums ir plāns? Janvārim, kad varētu būt šis omikrona uzplaukums. Tad jūs strādāsiet kādas prognozes? Tas, kas, protams, ir skaidrs, ka pie tik lielas saslimstības līknes, kad faktiski slimos masas, viens risks tomēr atkal būs tas, ka būs pārslogot veselības aprūpes sistēmu un slimnīcas. Tomēr ar šo omikrona variantu ir jāsaprot vēl tas, ka, ja slimo masas, tad ļoti daudzas kritiskās infrastruktūras lietas varētu nestrādāt, un mums ir jābūt gataviem, kad vienlaikus var saslimt ļoti daudz ugunsdzēsēju, ļoti daudz policisti, bērndārza audzinātājs. Faktiski ir ļoti svarīgi saprast, ka mūsu uzdevums ir pēc iespējas turpināt mazināt kontaktus, lai šis vilnis, viņš nāks tāpat, bet lai viņš būtu lēzināks pēc iespējas un lai neveidotos situācijas, kad valstī vienkārši nevis ierobežojumi aptur dzīvi, bet tieši vīrusu aptur valsts dzīvi. To es svētki, ko jūs novēlēt visiem? Man ļoti gribas vēlēt to gaišo, lai nākamais gads ļauj mums tomēr pārvarēt visu to, ko mēs esam pēdējos divos gados, ar ko mēs esam cīnījušies, lai mums noteikti izdodas samazināt šo te saslimstību, imunizēties, lai vīruss kļūst varbūt mazāk virulents, lai mums nav tik daudz jādomā par to, kā ierobežot savu dzīvi. Es tiešām novēlu visiem priecīgus Ziemassvētkus un neaizmirst, ka tiešām šie svētki ir ļoti nozīmīgi, lai mēs katrs pats pasargātu sevi un savus mīļos. Lai jums svētkos maz darbu. Paldies par jau paveikto. Tagad kolēģi.